slazaišu lā baby lipstick lūpu krāsu. Šeit ir visi cilvēki, kuri piedalās šai izlozei. Tātad sāksim izlozi. Vispirms samaisīsim kārtīgi. Laikam būs pietiekami. Tagad atvērstu lācis un izņemšu vienu olu. Nes, kur būs tas laimīgais cilvēks? Samanta Pīdī būs laimīgais cilvēks, kur ir darbīja baby lipstick lūpu. Tātad Samanta Didži ir laimīgais cilvēks, kura dabūja šo baby lipstick lūpstāsu. Samanta Didži lūdzu atsūtīju šo e-pastu vēstuli, lai varētu vienoties, kā nogādāt šo lūpkrāsu, tavu balbu. Esiet priecīgi, jo varbūt tas jūs tieši būsēs, kas vienēsiet nākamajā reizē. Bet es jums varu atkārināt vienu. Nākamajā reizē būs ļoti stingra, taču jūs šajā reizē neievērojat noteikumus. Jo noteikumi bija tādi, kad jums vajadzēja komentēt pa maniem iepriekšējiem video. Bet jūs to neizdarījāt, tāpēc nākošajā reizē būšu stingra. Tie, kuri būs izpildījuši manu lūgumu, tie piedalīsies citā izlozē. Bet tie, kuri nebūs izpildījuši, tos mēs vienkārši izņemsim ar krustiņu. Un tie nepiedalīsies. Skaidrs? Skaidrs? Labi. Tātad, man ir vēl viens lūgums. Lai zem šī video jūs komentāros rakstat, ko varētu, tā kā vēl vienu kādu izlozi varētu. Bet, protams, nevis ar tādām lielām izlozēm, kā piemēram mašīnu vai hoverboard, tādas gan es nepieņemšu. Es pieņemšu kādas, piemēram, balbiņas. Piemēram, kādu mantu vai kādu fidget spinneru skaistu. Jā, tādas gan. Tad dalieties ar idejām, ieteikumiem, lai es varētu uzzināt, kas būtu labāk un būtu foršāk. Un dalieties ar saviem draugiem, paziņām vai kā, lai varētu izplatīt šo ziņu. Paldies, ka jūs skatījāties. Atā! Atā!